Re, viss ēters ir te! Situācija Ukrainas ostās ir ļoti, ļoti grūta. Krievija okupējusi pusi no tām. Melnajā jūrā netrūkst mīnu un Krievijas karakuģu, bet tajās trijās ostās, no kurām eksports pat labāk notiek, prātā tikai viens – strādāt. Tā intervijā Latvijas televīzijā Odesā sacīja Dmitrijs Barinovs no Ukrainas jūras ostu administrācijas. Vairāki kuģi ar kravām jau izbraukuši, bet tie ir tikai vairāki. Vai jau var juft kādus uzlabojumus? Odesas apgabala ostas saņēmušas atlīdzību, kas ļauj samaksāt algu strādniekiem. Zemnieki saņēmuši naudu, lai iepirktu mēslojumu, graudu sēju nākamajai sezonai. Ekonomiskās attīstības un tirdzniecības ministrija aprēķinājusi, ja sasniegsim plānotās jaudas, kas ir 3 miljonu tonnu katru mēnesi, tad Ukraina katru mēnesi iegūs 1 miljārdu ASV dolāru. Bija informācija, ka glabātuvēs un oftās atrodas 20 miljonu tonu graudu, kurus nav iespējams eksportēt. Vai izdosies eksportēt visus šos miljonus tonnu? Tiešām, kopš kara sākuma Ukrainā bija 20 miljonu tonnu eksportam paredzētās lauksaimniecības produkcijas, kuru nebija izdevies izvest. Jūnijā sākās jauna ražas sezona. Odesā tās novākšana jau noslēgusies. Tagad tiek gaidītas vēlākas kultūras kā kukurūza. Tas nozīmēs, ka būs vēl 20-25 miljonu tonnu tikai eksportam. Kopā tad iegūstam 45 miljonus tonnu, kas jāeksportē. Glabātuves, kuras tagad atbrīvojam, kuģu piestātnes, kuras bija aizņemtas ar kuģiem, kas tur stāvēja kopš kara sākuma, tas nozīmē, ka viss cikls atkal sāks strādāt. Zemniekam novācot labību būs vieta, kur glabāt graudus. Ostām atkal būs iespēja izvest attiecīgās kravas. Kuģi var iebraukt un tikt piekrauti. Ceram, ka šis cikls sāks atkal strādāt gludi kā pirms kara. Tagad nosacīti atvērušās trīs oftas šeit Odesā un vēl divas netālu. Ukrainā ir vēl citas oftas, kas ir okupētas vai nestrādā. Cik ir šādu ostu? Kāda kopumā ir situācija? Ukrainā kopumā ir 18 ostas. Piecas no tām Krievija okupēja jau 2014. Gadā, kad viņi okupēja Krimu. Pēc šīs pilna apmēra iebrukuma 24. Februārī viņi okupēja vēl četras ostas – Mariupoli, Berdjansku, Hersonu un Skadovsku. Vēl sešas ostas, tostarp Odesā un Mikolaivā, Krievija nobloķēja no jūras ar Krievijas karakuģiem un mīnām. Un palika tikai trīs ostas Donavas upē, kur centāmies palielināt jaudu eksporta apjomus. Šīs sešas ostas, kuras kontrolējam, mēs tās vienmēr esam uzturējuši labā stāvoklī jau no pirmajām dienām. Strādnieki gāja uz darbu, apsekoja infrastruktūru, akvatoriju un visu, lai gadījumā, ja tiek panākta politiski militāra vienošanās, par atbloķēšanu, maksimāli ātri atjaunotu ostu darbu. Tas vēl pagaidām procesā, bet ko jūs sagaidāt no nākamajām nedēļām, nākamajiem mēnešiem, vai šī iniciatīva noturēsies? Esmu optimists, tādēļ ceru, ka šis process aizies gludi un normāli strādāsim. Daudz kas bija jāsaprot sākuma posmā, jo faktiski tas ir kā jaunu uzņēmums, koordinācijas centrs Stambulā, visu procedūru sakārtošanu, kurš ko inspicē, kādi dokumenti jāuzrāda, kurš pieņem kādus lēmumus. Ir ļoti daudz iesaistīto. Esam mēs kā ostu administrācija, tad ir militārais komponents, ārvalstu komponents. Mēs ļoti ceram uz mūsu ārvalstu partneriem, ANO un Turciju, kas uzņēmušās atbildību garantēt drošību aiz Ukrainas teritoriālajiem ūdeņiem. Viņa tajā ir ļoti ieinteresēta, jo ANO pasaules pārtikas programma, kas piegādā pārtiku nabadzīgākajām valstīm,
Es pat biju pārsteigts, kad uzzināju, ka puse šīs programmas ir atkarīga no Ukrainas produkcijas. Puse no tā, kas tiek piegādāts nabadzīgākajām valstīm, tiek ražots Ukrainā. Ceru, ka viņi ir tik ieinteresēti uzturēt pasaules kārtību un ekonomiku, ka pieliks visas pūles, lai šis process nesagrūtu. Tai pusei Krievijai, protams, uzticības nav nekādas. Viņi jebkuras vienošanās var pārkāpt jebkurā brīdī. Tomēr mēs esam noskaņojušies strādāt. Cerēsim, ka viss būs labi un darbs turpināsies. Paldies jums par sarunu. Paldies par interviju un paldies Latvijai par palīdzību un ieguldījumu mūsu cīņā.